uz mirkli iedomājies, ka iztēlojies sevi pēc gadiem 10, 15? Ko tu redzi? Tu dari darbu, kas tev sagādā prieku, pelni lielu naudu un neko sev neatsaki. Daudz ceļo un baudi dzīvi, neviens tevi neierobežo un dari visu, ko vēlies. Bet vai nojaut, ka šī brīža šķietamā stilīgā aizraušanās kā saltiņi tavu sapni var izpostīt? Nebaidies, šī noteikti nebūs kārtējā lekcija, kad tevi strostēsim, jo esi pietiekami liels, lai izvērtētu riskus pats un pieņemtu savu lēmumu. Kā dzīvot šodien, kas nesīs rezultātu pēc 10, varbūt pat vairāk vai gluži pretēji mazāk gadiem. Mēs tev sniegsim informāciju, bet vispārējais tavās rokās. Un sāksim, noskaidrojot, ko tieši jūs paši sakāt par salti. Saltiņi ir vienreizējās elektriskie veipi, kurus var izmantot tikai līdz noteiktam daudzumam. Es pārgāju uz veipu, tāpēc, ka tas sanāca izdevīgāk nekā pirkt saltiņus katru nedēļu. Šie izstrādājumi tiek reklamēti kā mazāk kaitīga alternatīva parastajām cigaretēm. Tomēr jaunākie pētījumi liecina, ka nebūt tā nav. Šīs modernās smēķēšanas ierīces ir kaitīgas un veicina daudz jaunāku cilvēku atkarību no nikotīna. Ja mēs skatāmies no 20 atkarību izraisošām vielām, tad nikotīns ieņem trešo vietu atkarības ziņā. Pirmo un otro vietu ieņem heroīns un kokaīns. Ja, tad jūs saprotat, cik toksisks ir, cik atkarību izraisošs ir nikotīns. Interesanti, ka daudzi uzrunātie jaunieši saka, ka nejūt atkarību un ir pārliecināti, ka varētu no tām atteikties uzreiz. Ja es gribētu atmest, es noteikti to varētu izdarīt, tā es par to esmu pārliecināta, ka man nav tādas vēlmes atmest. Es īsti neizjūtu to, ka man būtu atkarība uz šādu ieradumu. Un kas tad īsti ir atkarība? Kad viņa iestājas? Atkarība ir sava savas definīcijas, savi faktori, kas ir jāiespildi. Ja mēs ņemam pašu vienkāršākos, tad jābūt būtu vēlmei pēc konkrētas substances tiekties, ir izveidojies pieredums pie viņas. Ja cilvēks pie viņas netiek, tajā gadījumā viņi kļūst ļoti uzvilkti, viņi var kļūt agresīvi, ļoti tramīgi viņiem vajag šo te lietu, tolerances sāp kāpt, ka viņiem arvien vairāk šo te substanci vajag. Līdz to jāskatās, vai ja mēs runājam par jauniešiem, vai šie faktori izpildās. Ja mēs runājam par jauniešiem, ka viņi ik pa laikam piņemsim uzpīpētos pašus saltus kompānijās ar draugiem, ja tas ir kruta un forši, tā nav atkarība. Tad attiecīgi jaunietim šī gadījumā es to nesaku ar domu attaisnot jaunieku, ka nē, tas, ka tā jau nav atkarība, tas viss ir forši, ko tu dari tikai mazliet neveselīgi. Nē, tas, ka tomēr tie paši salti tiek lietoti veselībai, nav labi, bet es domāju, mums būtu negluži jāuzticās pilnībā jauniešiem, bet jāsaprot, ka jaunieši nav stulbi. Jaunieši zina, ka smēķēt ir kaitīgi, viņi zina, ka zālīte ir kaitīga, viņi zina, ka alkohols ir kaitīgs, viņi zina, ka saltiņi ir kaitīgi. Tas, ka viņi tajā brīdī atbildot mums, saka, ka viss ir baiga forši, bet lielākā daļa zina, ka tas, ko viņi dara, nav tas labākais. Bet, diemžēl, jauniešiem ir tīpaši pusaudžiem ir tendence tās neveselīgākās vai mazliet dzīvi destruktīvākās lietas izvēlēties, ignorējot to, ko tas ilgtermiņā nodarīs viņu dzīvei. Uz e-cigarešas smēķēšanu attiecas tie paši smēķēšanas ierobežojumi un aizliegumi, kas tiek piemēroti tabakas izstrādājuma smēķēšanai. Arī e-cigaretes ir tikpat kaitīgas kā parastās. Kaut gan pēdējie dati liecina, ka e-cigarešu kaitīgums varētu pat būt būtiski bīstamāks. Šis te jaunais tabakas izstrādājums, varētu teikt, kas pašreiz ļoti populārs kļūs jauniešu vidū. Viņš jau ir tādā ziņā bīstams, nu tas ir tikpat kā nu, sūkāt bateriju rēķina. Tas ir tā baterija, jā, kas šo šķidrumu uzsilda. Pirmām kārtām viņi var arī sprākt kaut kādā periodā, it kā jau viņi atlikšu šo te drošumu. Otrām kārtām viņi tātad šo te šķidrumu padeda siltu, kas vēl labāk, vēl dziļāk iesūcās. Un ir aprakstīti tie pētījumi, kad
ja parastai cigaretē tas, nu, viņi izsmēķē un varbūt ne viss tas sastāvs tur iesūcās iekšā un ir tā iespēja, ka daļa kaut kur tomēr pazūd un to savu kaitīgumu nedara. Tad šeit šai sildošajai tabakai taisni šis te ilgstošais efekts, ka viņa ilgāk un toksiskāk ietekmē šīs gļotādes. Plaušu vēzis ir viens no izplatītākajiem audzējiem pasaulē un arī Latvijā. Latvijā ik gadu ar plaušu vēzi saslimst apmēram 1100 cilvēku, un tieši smēķēšana ir galvenais iemesls tā attīstībai, neņemot vērā, vai tā ir cigarete, salts vai veips. Nikotīns, viņš ir tāds bezkrāsaini, neiļains šķidrums ar šo tabakas smaržu. Viņam ir vairāk šīs formas, ionizētā, neionizētā forma. Un šī neionizētā forma tieši ir ļoti labi iet cauri gļotādām, tādām vieglām virsmām, kas ir plaušas viena no tādām nu, smalkām struktūrētām, būtībā orgāns smalka strukturēts, ja, kur tātad šī toksiskā viela ļoti labi uzsūcās. Nu lūk, un tātad nikotīna sklerozinātājs ir pierādīts 15 audzēju veidiem. Plaušu vēzis, mutes dobuma audzējs, kur ir pašreiz diezgan augsta saslimstība arī gados jaunu cilvēku vidū, un tās tie tiešām ļoti tādi grūti ārstējami, krupļojuši audzēji, jā. Ja esi uzsācis draudzību ar saltiem, veipiem vai cigaretēm, tad esi tik drosmīgs un informē par to arī savu ģimenes ārstu, jo ik gadu būs nepieciešama padziļināta pārbaudi tavai veselībai. Jautās kādēļ? Atbilde, jo vēža attīstība, ko izraisa smēķēšana, sākotnējās stadijās norit bez jebkādām sūdzībām. Tādēļ profilaktiskai kontrolē tiek izvēlēts rentgena izmeklējums. Ja šī izmeklējuma laikā tiek atklāts, kas aizdomīgs, tam seko virkne padziļinātu izmeklējumu, ko īsteno tā saucamā zaļā koridora ietveros. Tas nozīmē, ka visi nepieciešamie izmeklējumi norit pēc iespējas īsākā laikā. Kā pirmā izvēles metode kalpos datortomogrāfija, kas ataino plaušu un krūškuri stāvokli slāni pa slānim, milimetru pa milimetram. Savukārt, ja izmeklējuma laikā rodas aizdoms, ka vēzis jau ir metastāzējies, kas nozīmē izplatījies citās orgānu sistēmās, papildus tiks veikts ļoti sarežģīts un dārgs izmeklējums – PET-CT. Un arī ar PET izmeklējumu nekas nebeigsies. Lai noteiktu precīzu vēža mutāciju, tas ir tā veidu, jāiegūst arī biopsija, jeb vēža audu paraugs. Pēc kura tad var vislabāk piemeklēt atbilstošākās zāles? Mums tev jāsaka atklāti. Plaušu vēzis ir viena no visgrūtāk ārstējamajām slimībām. Un mīts, ka tas draud tikai vecumā pēc 70 gadiem, sen vairs nav patiesība. Ir plaušu vēzis gan 25 gados, gan 30 gadu vecumā, bet vēl gados jaunākiem mums ir mutes dobuma audzē, ko es jau teicu. Jā. Un tie mums ir arī 18-gadīgi pacienti. Un ārstēts plaušu vēža dzīvildze ir gads mazāk. Jā, nu, ja mums izdodās viņu ārstēt veiksmīgi, nu, varbūt mēs līdz 4 gadu varam. Ārsti, vecāki, prese, internets un visi citos resursos tu jau vari uzzināt, cik smēķēšana patiesībā ir bīstama un kā tā ietekmē tavu veselību. Tad kādēļ tik daudz jaunieši joprojām to dara? Savu pirmo cigaretu nopīpēju kaut kad pamatskolā un tad pēc tam tā nopietnāk sāku pīpēt vidusskolā. Tur bija tāda vide, kur visu pīpēja, tur distilīgi. Man visvairāk patīk tas, kad pēc veipošanas ir tāda miera sajūta. Tas palīdz pret stresu un tajā brīdī man bija attālinātās mācības, tāpēc man bija ļoti liels stress par to, kā pabeigt no šo klasi, kurā es biju. Es esmu dzirdējusi par to, ka tas nav labi un to, ka nu, tas nav veselīgi, ka nezinu, kas ir iekšā, viss ir salikts. Bet man godīgi sakot, kamēr man pašai nav slikti, man par to ļoti ir vienalga. Uzbrukums un moralizēšana no vecāku vai pedagogu puses, stāstot, ka tas ir slikti, visticamāk jūsos izraisīs tikai pretestību un dusmas. Varbūt jūs iedrošinās pārtraukt smēķēt cigaretes, veipus vai saltus tas, ja teiksim, ka ļoti daudzi zināmi cilvēki sabiedrībā arī kādreiz ir mēģinājuši smēķēt vai pat ilgstojuši to darījuši.
Varbūt to vidū ir pat jūsu pašu vecāki un pedagogi, kas šobrīd saka tam stingru nē. Nu, saltiņš ir sūds kaut kā, es teikšu atklāti. Ja. Viņi pirmām kārtām, ja mēs domājam par zaļi, ja, tad viņi mētājās vienkārši visās malās. Ja, tās kastetes vai kam, kas ir tāda vispār ir. Un manā vispār sabiedrībā, kurā es apgrozos, nepīpē ne saltiņas, ne parastās cigaretes. Nu, ja, bet jaunieši nemāžojieties ar tām cigaretēm, ar tiem saltiņiem. Tas nav labi, tas nav forši, tas nav stilīgi. Tas nekam nedar vispār. Viss drēbes smird, viss smird. Neskatoties par to, pat uz to, ja tas saldiņš ir ar ķiršiem, mellenēm vai dzērvenēm. Vispār nesāciet, bet jums nebūs nekādas problēmas. Es jums kā profesionāls pīpētājs bijušais saku. Nu, es agrā jaunībā, tad, kad arī bija tādā tīņa vecumā, tad, kad sāka interesēt kaut kādas atkarības, pamēģināt alkoholu, pamēģināt cigaretes un varbūt kaut kādas citas atkarības, es staigāju līdzi skolā, kur pīpēja. Un visi domāja, ka es arī pīpēju. un es arī dabūju pa mītis tajā laikā. Man laikam tā tāda bērnības iekšējā, nezinu, trauma vai tā sajūta, kad man nepatīk tā smarža un, nu, tieksim, cigareši tie dūmi, bet tā pašā laikā izvēloties to pīpēt vai nepīpēt, man nav tāds aicinājums. Man mēģināšu vairāk kārtīgi piespiest, teikt, pamēģinu, uzpīpēju vai vēl kaut ko, tas taču tur ir forši. Man tas vienkārši nešķita interesanti. Man likās, ka es to laiku varu aizpildīt savādāk. Es jau daru tās lietas, kas man patīk, un tie, kas profesionāli cenšas kaut ko sasniegt sportā, mākslā, vienalga, nu, ir mērķis uz kaut ko. Viņi nedomā par tādām aizraušanām, kā sēdēt kaut kur krūmos parkā vai pamastās telpās un pīpēt. Viņiem ir cits mērķis, man liekas, tas ir tas galvenais, atrast to, kas patīk, jo es nedomāju, ka tas ir dzīves mērķis pīpēt. Jā, nu, man personīgi arī laukumā ir stress, bet es neņemu saltu rokā tādēļ. Es cenšos pats ar sevi strādāt, tās pašas grāmatas tiek lasītas. Ja ir nepieciešams, var vērsties arī pie psihologa, taču uzskatu, ka nav nepieciešams papildus lietas. Tā ir vienkārši, tev ir jātīst savas garīgā veselība, savas prāts. Mums ir tiešām katram jāatrod dzīvē tādi cilvēki, kur tu zini, ka tev var palīdzēt. Jo, nu, tas, protams, nav vienkārši, bet ja tie draugi tev nevar palīdzēt, tad, diemžēl, kas tie tev ir par draugiem? Dzīve nav viegla, tas tā ir, bet, nu, nedrīkst. Es uzskatu, ka tiešām tas nav stilīgi, un tas kaitē mūsu veselībai un lūdzu nelietojiet salts. Un mēs arī saprotam, ka nav viegli saņemties spert soli, lai pilnībā atteiktos no šķietami stilīgās un nevainīgās nodarbes. Ieklausies padomā, kā atrast sev labāko motivatoru. Tur jābūt dažādiem šiem motīviem ir. Protams, jaunietim viņš bieži vien var būt ārējs, kaut kas viņu pastimulēt. Un, protams, ja viņa motīvs tajā brīdī pieturēties pie cigaretēm ir draugi un citu motīvu, lai atmest, viņš neredz, jūs varat stāstīt tos veselības aspektus, cik jūs gribat. Jo tajā brīdī viņa draugu kārts pārtrumpo jūsu veselības kārti. Nu, jūs tur varat rādīties ar savu trumpu, cik jūs gribat, nu, viņš vienkārši nestrādā tajā brīdī. Lai to atkarību izbeigtu, tur jāsāk ir nevis ar to drosmu un pārliecību tikt no šīs vielas vaļā, tev ir jāsāk ar kaut kādu vēlmu vispār kaut kas mainīt sevi. Nu, jebkurā aspektā pēc būtības. Ja ar šo sāk, tad atkarība kļūst sekundāra. Trešais variants varētu būt, ka tiksim, daļa jaunieši saskata, ka tā ir problēma. Viņi gribētu tikt vaļā, bet viņi neredz kā. Viņi nogriezt ar nazi nevar. Lēnā garā tikt ar sevi kaut kā strādāt. Viņi neredz, kā viņi to darīja, bet viņi redz, ka tas, kas ir attīstījies, nav labi viņiem. Un tad šī gadījumā būtu labi, ja būtu kaut kāda atbalsta persona, pie kuras viņi var vērsties. Tas var būt vecāks, tas var būt skolotājs, tie var būt kaut kādi viņu vienaudži, tas var būt treneris, kaut kādi pulciņu skolotāji. Citos gadījumos, protams, tie var būt tie paši psihologi, psihoterapeiti vai psihiatri. Nu, vismaz sākt kaut kur to sarunu, hei, man iespējams nepieciešami palīdzību. Kur atkal ejot atpakaļ, ir divi tik svarīgi šajā brīdī, kad vēršās jaunietis, nesākt divdaļu moralizāciju. Ne speciālistam, ne ārstam vai psihologam, ne socdarbiniekam, ne skolas kaut kādam palīgam, ne pedagogam, ne vecākam. Atceries, ik viens no mums var kļūdīties un ik viens no mums var mainīties. Izvirzi pats sevi priekšplānā.
Varbūt pat ļaujies mazam egoismam un uzbur to viskrāšņāko ainu, nu tik burvīgu, cik vien tava fantāzija to ļauj. Un tad ej uz to, maziem, bet drošiem sūlīšiem. Viss ir tavās rokās. Tikai tu pats vari pieņemt lēmumu, kāda būs tava rītdiena, parītdiena un vēl daudzi gadi uz priekšu. Izdari savu izvēli šodien un baudi augļus jau rīt. Plaušu vēzis ir viena no izplatītākajām onkoloģiskajām saslimšanām. Skumjā ziņa, ka visbiežāk tas tiek atklāts novēloti, jo slimību sākotnēji nepavada nekādi simptomi. Slimībai progresējot, pieaug metastāžu risks, un to precīzai noteikšanai nepieciešama unikāla izmeklēšanas tehnoloģija, ko sauc par PET-CT. Arbor Medical korporācija kopā ar mūsu sadarbības partneriem medicīnas centru ARS un Latvijas jūras medicīnas centru dotajā mirklī piedāvā jaunākās diagnostikas metodes tieši šiem onkoloģijas pacientiem. Šis pats process ir nesāpīgs, drošs un viņš sastāv principā no divām konsekventām daļām, kas ir šī pozitrona emisijas tomogrāfija, jeb tautā sauktais par PET-u, un datortomogrāfija, jeb CT, tādēļ kopā saliekot mums sanāk PET-CT. Šī unikālā izmeklējuma iekārta ir aprīkota ar digitāliem detektoriem, kas sniedz būtisku ieguvumu gan ārstam, gan pašam pacientam. Digitāls detektors dod iespēju veikt izmeklējumus ar vismaz divreiz labāku precizitāti un iegūt attēlus ar vismaz divreiz labāku izšķirtspēju. Ko tas nozīmē priekš pacientiem? Pirmkārt, ir iespējams būtiski samazināt radiofarmaceitisku preparātu daudzumu, kas tiek ievadīts pacientam. Tāda veida pacients arī saņem būtiski mazāku radiācijas devu. Otrakārt, ar digitālajiem detektoriem ir iespējams veikt izmeklējumus un iegūt, kā jau es minēju, attēlus ar ļoti augstu izšķirtspēju un ir iespējams redzēt veidojumus, kas ir mazāki par 1 mm. Pēc izmeklējumam tiek izmantota īpaša viela, ko sauc par kontrasta vielu. Kontrasta vielai ir ļoti īs derīguma termiņš, tādēļ liels ieguvums ir tas, ka šo kontrasta vielu ražo arī Latvijā. Ir arī preparāti un radioaktīvās vielas, kuras sabrukšana ir pāris minūtes. Un šīs te var tad arī izmantot, piemēram, šūnu proliferācijas pētījumos, kas varbūt ir vairāk saistīts ar šūnu dalīšanos, piemēram, tajā pašā plaušu vēzī vai arī vairogdziedzeru vēža pētījumos un diagnostikā. Un tad tas, ka mums ir tā iespēja ražot šos te preparātus Latvijā un dot vispār Baltijas reģionam kā tādam un Baltijas reģionu iedzīvotājiem šo te iespēju saulaicīgi diagnosticēt, nu tas ir superīgi. Medicīnas centrā Nukleo turpinās aktīvās vielas pētniecība un jauno produktu izstrāde, ko varētu nākotnē izmantot arī pašas onkoloģiskās slimības ārstēšanā. Saslimstība ar sirds un asinsvadu slimībām mūsdienās arvien pieaug, kur viens no noteicošajiem iemesliem ir neveselīgs dzīvesveids, kā arī lipīdu vielmaiņas traucējumi. Savukārt tieši paaugstināts holesterīns ir viens no galvenajiem riska faktoriem, kas paaugstina sirds un sirds asinsvadu slimību risku. Holesterīna ietekme ir ļoti liela tieši uz sirds un asinsvadu sistēmu. Holesterīna skaitļus būtu jāzina katram cilvēkam. Ja? Īpaši šeit es runāju par kopējo holesterīna līmeni, kur nosaka asins analīzēs. Ja? Un šobrīd tur būtu jābūt skaitlim 5,0 vai zemākam. Ja? Paaugstināts holesterīns var būt iemesls insultam un infarktam. Lai to attālinātu, papildus uzturu koriģēšanai un fizisko aktivitāšu paaugstināšanai ieteicams uzņemt arī uzturu bagātinātāju, kas palīdz normalizēt holesterīna līmeni asinīs. Tā piemēram, Redesin Forte, kuras sastāvā ir vitamīni B6 un B12, folijas kābe, koenzīms Q10 un sarkano rīsu ekstrakts. Profilaksē ļoti labi nostrādā sarkanā rīsa ekstrakts, aktīvā viena monokolīns K, kas jau pat klīniskajos pētījumos ir pierādīta ietekme tieši uz sliktā holesterīna līmeņa samazināšanu organismā. Un ļoti labi tiešām tas efekts, kamēr cilvēks, piemēram, slieto, tikmēr arī tas holesterīna līmenis turās normā.
Šajā preparātā ir pievienots vēl koenzīms Q10. Un koenzīms Q10 mūsu organismā palīdz tādai enerģijai, aktivitātei. Ja? Kāpēc viņi liek klāt? Tāpēc, ka cilvēkam paaugstinās holesterīns ja? Vai ir kaut kāds holesterīna līmeņa izmaiņas organismā, tad tas tiešā veidā ietekmē koenzīnu sintēzi organismā. Ja? Un tas mēs atbildam par tādu nu, labu enerģisku cilvēku pašsajūtu. Šeit klāt vēl ir pieliktī B grupas vitamīni. Šajā gadījumā B9 ir pielikts folātu veidā, kas arī ļoti labi organismā pārveidojas par folijas kābi. Ja? Vēl ir B6 vitamīns, B12. Visa B grupa palīdz homocisteīna vielmaiņa organismā. Ja? Ja tas homocisteīns mums ir lielākā daudzumā organismā, tad visas nelabvēlīgās sekas uz sirds asinsvadu sistēmu, uz šo te asinsvadu aizaugšanu, vēl uz dažādām citām problēmām. Arī nu, tiešām tas ir ļoti svarīgi, lai tas viss būtu līmenī. Redesin Forte ir rekomendējums cilvēkiem ar paaugstinātu holesterīna līmeni asinīs vai tiem, kur ģimenē ir sirds vai sirds asinsvadu slimību gadījumi. Vai arī ikvienam, kas ir sasniedzis 45 gadus slieksni, lai agrīn uzsāktu profilaktiskās rūpes par savu sirds un sirds asinsvadu veselību. Vasarā un karstā laikā liela daļa cilvēku izjūt diskomfortu kājās, kas izpaužas kā noguruma sajūta, sāpes apakšstilbos, tūska un pat kņudoņa. Sūdzības sāsinājums biežāk novērojams tieši vakarā, jo īpaši pēc ilgstoša sēdoša vai stāvoša darba. Šo sūdzību cēlons ir traucēta asins cirkulācija kāju asinsvados, ko sauc par hronisku vēnu mazspēju. Tā nav tikai kosmētiska problēma, bet gan slimība. Tā ietekmē dzīves kvalitāti. Neārstēta tā draud ne tikai atrofisko čūlu risku, bet arī dziļo vēnu trombozi. Jau pie pirmajiem simptomiem ir jādodas uz vizīti pie ārsta flebologa, jo agrīn uzsākt ārstēšanas sniedz vislabākos rezultātus. Vēnu mazspējas radītās sūdzības mazina kompleksu pieeja, kā uzturu koriģēšana, fizisko aktivitāšu palielināšana un kompresijas terapija kombinācijā ar venotoniskajiem jeb flebotropiem medikamentiem. Hesio ir bezrecepšu medikaments, kas paredzēts apakšējo ekstremitāšu hroniskas vēnu slimības simptomu, kā smaguma sajūtas, kāju pietūkumu, sāpju, nakts krampju ārstēšanai. Hesio 500 mg apvalkoto tablešu sastāvā esošie flavonoīdi un diosmīns paaugstina vēnu tonusu, palielina mazo asinsvadu pretestību, uzlabo mikrocirkulāciju un veicina limfas atteci, tādējādi mazinot hronisko vēnu slimību simptomus. Vai zinājāt, ka varikozo vēnu un hemoroīdu cēlons ir viens un tas pats? Asinsvadu paplašināšanās. Pārmantots saistaudu vājums palielina asins spiedienu vēnās un vārstulis vairs nespēj pilnvērtīgi funkcionēt. Arī hemoroīdu slimības attīstībā ir vairāk iemesli, tā piemēram, mazkustīgs dzīvesveids un sēdošs darbs, liekais svars aizcietējumi, smags fiziskais darbs, liela smaguma celšana un arī grūtniecība. Hemoroīdi var būt gan iekšēji, gan ārēji. Ārējie mezgli, kas veidojas anālās atveres ārpusē, parasti tiek pamanīti, bet par iekšējo hemoroīdu esamību taisnajā zarnā var pat nenojaust. Tādēļ pie sūdzībām, kā asiņu piejaukums vēder izejas laikā, diskomforts, sāpes un nieze, sataustāmi veidojumi anālās atveres rajonā vai vēder izejas traucējumi, ir signāls, kad jāieplāno vizīti pie ārsta proktologa. Ja saslimšanu konstatē saulēcīgi, operācija nebūtu nav obligāta. Hemoroīdus var ārstēt arī medikamentozi. Bezrecepšu medikaments Hesio ir paredzēts pieaugušajiem arī akūtu hemoroīdu krīzes funkcionālo simptomu, kā piemēram sāpju, asiņošanas un pietūkumu ārstēšanai. Ja jums ir akūta hemoroīdu lēkme, jūs drīkstat lietot Hesio tikai 7 dienas. Ja šo 7 dienu laikā simptomi nepazūd, konsultējieties ar ārstu. Hesio ir bezrecepšu medikaments, kas pieejams 3 iepakojuma formās – 30, 60 vai 120 tabletes. Atcerieties, pirms zāļu lietošanas konsultējieties ar ārstu vai farmaceitu. Zāļu nepamatota lietošana ir kaitīga veselībai.